Latvieši ne tikai Latvijā, bet visā pasaulē gatavojas dziesmu un deju svētkiem. Dzīvojot ārpus Latvijas, tomēr šis laiks ir atšķirīgs nekā tiem koriem, kuri šeit pat ir uz vietas. Piemēram, skatēm savu veikumu jāatrāda nosūtot to video ierakstā. Kā Londonas latviešu koris gatavojas šādai skatei, stāsta mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Viesmīlīgais ukraiņu klubs ir vieta, uz kuru dodas latvieši, ja kādam īpašam notikumam nepieciešama lielāka zāle nekā pašu Londonas namā. Londonas latviešu korī dzied ne tikai latvieši, bet arī citautieši. Kur zinu tevi zene sēmā? Zemē, jā. Yeah. One more time. It's really fun and interesting. It makes rehearsals a bit Mēģinājumos dažkārt nav viegli, jo lielākoties visi runā latviski. Es latviski saprotu maz. Tādēļ nevienmēr spēju sekot līdzi, taču ir jautri un interesanti dziedāt citā valodā, uzzināt par latviešu kultūru un folkloru. Pirms video ieraksta tiek pieslīpētas pēdējās nianses, kā arī sagaidīts visā valstī plānotais civilās apziņošanas trauksmes signāls, kam vienlaicīgi jāatskan visos mobilajos telefonos. Pēc tam koristiem ir laiks atvilkt elpu un sapucēties. Ja koris ļoti, ļoti grib tur būt un grib stāvēt kopā ar mūsu tautiešiem ļoti svarīgā un nozīmīgā gadā arī. Un jā, mēs ļoti cītīgi gatavojamies, dziedātāji ļoti cītīgi mācās arī mājās repertuāru. Mēs to zinām, tas nav tikai mēģinājumos. Par lieldienas laiku daudz dziedātāji paņem notas līdz brīvdienās un dziedāja pludmalēs un tā tālāk. Tad tas darbs turpina ārpus mēģinājumiem, ne tikai mēģinājumus. Pārbaudas skatas video ierakstā, korim jādzied gluži kā koncertā, nedrīkst neko montēt, tādēļ visi ļoti cenšas. Dziesmu svētki ir izcila iespēja sabraukt cilvēkiem no visas pasaules latviešiem no diasporas un piedalīties šajos svētkos, radīt šo kopības sajūtu un iegūt šo enerģijas lādiņu, ko ir ļoti grūti izskaidrot citām tautām, arī dažreiz latviešiem, kas nenodarbojas ne ar dziedāšanu vai dejošanu. Nu, es jau gatavojos trešo reizi. Pirmo reizi man slimnīcā ielika. Uz dziesmu svētkiem netiku. Tad gadus 12 atpakaļ sāku dziedāt šinī korī. Atkal neaizbraucu uz dziesmu svētkiem, jo darba grafiks nomainījās. Un tagad vienkārši nebija variants. Es atsāku nakt korī un nu, nav variantu. Nu, latvietim katram ir jāaizbrauc uz dziesmu svētkiem. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.